Slimo cūku likvidēšanai un fermas dezinfekcijai Saldus novada Dravas Unguros valdība piešķīrusi 367 tūkstošus eiro no budžeta izdevumiem neparedzētiem gadījumiem. Tāpat tuvākajā laikā ministri cer vienoties par izmaksājumās kompensācijas apmēru. Tā varētu pārsniegt 1 000 000 eiro. Šis ir līdz šim lielākais Āfrikas cūku mēru uzliesmojums Latvijā un šovasar vīrus skāris jau 8 saimniecības. Kā slimībā nonāca saimniecībā ar augstiem drošības standartiem un cik lielu postu vīrus paveicis pēdējo gadu laikā, skaidroja Vita Anstrate. Āfrikas cūku mēris Saldus novada fermā Dravas Unguri konstatēts pirms vairākām dienām. Vakar to apliecināja arī laboratorijai nodotās analīzes. Konkrētā ferma ir viena no lielākajām Latvijā ar 15570 cūku lielu ganāmpulku. Dzīvnieku likvidēšana un fermas dezinficēšana uzsāks rīt. Šiem darbiem nepieciešami 367 tūkstoši eiro, kurus valdība piešķirs no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Drīzumā lems arī par kompensāciju apmēru, kas varētu pārsniegt 1 000 000 eiro. Kompensācijas būs par dzīvniekiem, kompensācijas būs par iznīcināto inventāru, par iznīcināto barību un par dezinfekcijas pasākumiem. Amatpersonas norāda, ka saimniecībā ievēroti visi biodrošības standarti, tāpēc nav atbildes, kā vīrus nokļuvis paraugsaimniecībā, notiek izmeklēšana. Tā gan varētu noslēgties bez rezultātiem. Arī iepriekš ir bijis tā, ka slimības cēloni neatrod. Konkrētais šis kompleks, tā kā es jau pašā sākumā minēju, ir viens no kompleksiem, kas ir ļoti labā biodrošības stāvoklī. Cilvēki iet uz darbu, viņi iet caur dušām, nomazgājas drēbes atstāja, iet iekšā, uzvelk citas drēbes, ēdināšana notiek uz vietas kompleksā. Tomēr Dravas Ungurus arī šāda piesardzība nepaglāba. Vai šodien jums jau ir kāda sava versija, kādēļ tas noticis? Nav versijas, nav. Mēs tad visi domājam. PVD domā un Niklē, un kā arī vakardien. Bija sarunā ar tiem vetārstiem, kas te bija izmeklēšanā, ka viņi arī neierauga acīm redzams biodrošības caurums. Ka nav tāda cauruma, bet nu, tagad pateikt, kā un kas. Es saku, ka ir daudz strādājuši, un tā nav ferma, kurā tu viens pats tur galā tiec ar vienu palīgu. Un katram tu klāt nevar izstāvēt vienu augu. Nu, tad man nav versijas. Un es nezinu, vai kādam tās versijas ir. PVD lēš, ka visu cūku iznīcināšanai būs nepieciešamas vismaz 9 dienas, jo dzīvnieku skaits ir liels un to svars sasniedz 1000 tonnas. Praktiski sagatavošanas darbi sākās šodien. Un visdrīzāk jau aktīvā fāze, tas ir dzīvnieku nogalināšana, nogādāšana, sadedzināšanas uzņēmumā, sāksies rīt. Mēs neesam ieinteresēti kavēties. Dienests regulāri veic kontroli saimniecībās, taču vakcīna pret sērgu nav izgudrota, tāpēc 100% izsargāties nevar neviens. Šovasar cūku mēris reģistrēts jau 8 saimniecībās, no kurām Dravas Unguri bijusi vislielākā. Kopš 2014. Gada vasaras, kad mēri Latvijā konstatēja pirmo reizi, cietusi 61 saimniecība un ir nokauts vairāk nekā 36 tūkstošu liels lopu ganāmpulks, pārsvarā Latgalē un Vidzemē. Vita Anstrate, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.